katru ceturtdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dārgie klausītāji! Sākusies mūsu programma Mazākumtautības studijā Oleks Peka un Radion Zolotarjovs. Un mēs runājam par to, ka nacionālu minoritāšu pārstāvji dzīvo un attīsta savu kultūru Latvijā, kā notiek integrācijas process, kādas ir problēmas vai ne. Un šodien mēs runāsim ar Innu Davidovu, pianisti Hermana Brauna fondu vadītāju. Labdien! Labdienu! Jā, es zinu, ka jūs dzimusi Šauļos Lietuvā, bet kā tad notiek, ka jūs, nu, galu galā... Tie, ka tu uz Rīgu. Nu, ir tā, ka mana mamma ir no Lietuvas un no mazas pat ne pilsētiņas, bet tāda ciematiņa Kuršenei, un tur viņa bija dzimusi pirms otra pasaules kara. Un kara laikā viņi aizbēga no sākuma starp citu uz Rīgu un pēc tam tālāk uz Krieviju, bet tie, kas palika, tie tur palika uz mūžam, jo bija visi nogalināti, jo ebreji, tas bija liels ebreju miestiņš pie Šauļiem, un visi, kas tur palika, neviens neizdzīvoja. Bet interesanti ir tas, ka mana mamma ar brāli, ar ģimeni un ar vecākiem, viņi bija atbraukuši uz Rīgu, un protams, ka pirmais, uz kurieni viņi atnāca, bija sinagoga. Un bija doma palikt te, nu es domāju, ka nekas labs arī nebūtu, būtu tas pats, kas notika Kuršenei, bet mana vecmāmiņa, viņa bija laikam kāda intuīcija, viņa teica, ka jābrauc tālāk. Un, nu, mana mamma bija tā laika, nu, maz bērniņš, viņa bija 9 gadi, un noteikti, kā ir kaut kādie notikumi, kuri vienkārši ir bloķēti viņas atmiņā, jo skaidrs, ka bērnam grūti pārnest visas tas šausmas, kuras bija kara laika, bet viņi tomēr atcerās, ka viņi liekas, ka gandrīz ar pēdējo vilcienu viņi bija aizbraukuši uz Krieviju, pēc tam kaut kāda veida tika līdz Taškentei. Jo tur sēdēja Lietuvas vēstniecībā rimdā. Kaut kas ļoti interesants. Mēs starp citu nu, pēc tam dabūjām arī arhīva dokumentus no turienes. Un pēc tam viņi palika Orenburgā. Tur bija ļoti garš stāsts un tāds diezgan dramatisks. Un nu, par to varbūt ne šodien par to runāt. Bet viņi pēc kara atgriezas uz Lietuvu un palika Šauļos, kur mamma pabeidza arī skolu un pēc tam iestējas Viļņus universitāte. Starp citu, viņa pabeidza skolu ar zelta medaļu un tas bija tāds laiks, kad bez eksāmeniem varēja tikt uz jebkuru universitāti visa Padomju Savienība. Un viņa aizbrauca uz Maskavu. Uz Maskavas universitāti, bet tur bija jābūt nu, dokumentu pārbaudei un varbūt kaut kas kā kolokviska, varbūt tāda veida kaut kas. Un viņu nepaņēma pēc piekta punkta, bet bija ļoti labs viens vecais profesors, kurš viņai pateica, ka Milulīt, brauciet pie sevis uz Viļņu, pie jums ir tagad vislabākie mūsējie, jo daudzie, kad disidenti bija izsūtīti prom no Maskavas, no Ļeņingradas, uz Lietuvu, uz Igauniju, un tad viņa, kad viņa tika uz Viļņas universitāti, viņa tiešām tur dabūja visaugstāko skolu, jo viņa griba kļūt par filoloģiju un viņas interese bija krievu filoloģija un krievu literatūra. Un tajā laikā tur universitāte strādē visi
Maskavas labākie profesori. Jā, nu jā, un pēc tam viņi atgriezas uz Šauliem un kļuva par skolas direktoras vietnieci. Starp citu, bija ļoti stipri sakari ar Rīgu, jo Rīga pat bija tuvāk nekā Viļņa Šauliem. Un viņa man pēc tam stāstīja, ka no Rīgas brauca aktieri, no jauniešu teātra, no Krievu drāmas teātra tieši uz mammas skolu, kur viņai bija tādas interešu klubs arī. Viņa arī bija tāda ļoti, kā teikts, visam atverts cilvēks. Un tur viņa iepazinājās ar manu tēvu, kurš strādāja Rīgā, bet Rīga nebija kur dzīvot, un viņš dzīvoja Šauļos un brauca komandējumos visu laiku. Un viņa satikas tur konfekšu veikala. Jā, tas ir ļoti romantiskais stāsts, bet arī varbūt citreiz. Bet galu galā tēvs ļoti negribēja dzīvot mazajo Šauļos. Mamma gribēja pārcelties uz Viļņo, viņš sapņoja par Rīgu, jo viņš bija no Leņingradas, un es domāju, ka Rīga sava ziņa viņam to pilsētu atgadināja. Un tad mēs tikam uz Rīgu, un es sevi jūtu vairāk, protams, ka ridzinieci, jo es arī skolu un muzikas skolu sāku apmeklēt Rīgā. Rīga, jā. Jā. Un ar latviešu valodu? Ka... Ar valodu man bija pavisam, es domāju, ka diezgan kā tradicionāli. Mācījos es 40. Skola, Krievu skola. Muzikas stundas mums bija sadalītas un bija Krievu grupas, gan bērnu muzikas skola, gan pēc tam arī muzikas koledža. Un es vēl paspēju mācīties arī sadalīti konzertorijā. Mums bija krievu grupas un latviešu grupas, tāpēc ar latviešu valodu man bija diezgan tālas attiecības, es daudz ko sapratu, bet nerunāju. Un tie, kas tagad ar mani runā, tie netic, ka tas nav kopš bērnības. Nu, bet tas tiešām nav kopš bērnības. Vispār, teiksim, nopietni, nevis kā apgūt valodu, bet saprašana, ka man tas jāizdara, tas bija 93. 94. Gadā, kad mēs strādājām pie operas burvju flauta. Tas bija tāds neatkarīgs pasākums, kur strādāja ļoti daudz mūziķi no Latvijas Nacionālas operas. Un man kaut kā bija ļoti nērti ar viņiem runāt krievu valodā. Ar latviešiem. Nu, man tīri, nu, man tiešām, nu, iekšēji bija nērti pie tam, ka viņi nāka pie manas uz mājām muzicēt un mēģināt, bet man gribējās runāt ar viņiem latviski, un tad tas kaut kā aizgāja ļoti ātri, es pat nepamanīju. Un es domāju, ka pēc gada man ne tikai nebija problēmas, bet vispār es jau pateikt cauru smadzenim, man jau negāja kaut kāda doma, o, es runāju latviski, tas kaut kā aizgāja pats pa sevi. Es domāju, ka tomēr man tā vide bija divvalodīga, un tā valoda viņa visu laiku skanēja. Un laikam man krita uz pareizo, ka teikt to, pamatu, un tāpēc pēc tam tas augsnes bija ļoti ātras. Es tā domāju. Bet nebija nekādas kursos? Bet Nebija. Interesanti bija, kad mammai bija jāliek kaut kāds valodu eksāmens. Viņa nerunāja latviski, bet viņai bija perfekta lietuviešu valoda. Un viņa uzdeva jautājumus, un viņa atbildēja, jo viņa visu saprata. Bet atbildēja viņa lietuviski, un tad viņa pēc tam kāds prasīja, jums tik divaina valoda, vai tas ir no Latgales, vai kā viņa teica, nē, es vienkārši jums atbildēju lietuviešu valoda. Jo viņa, jo starp citu, cik es saceros, Viļņas universitāte nebija sadalītas grupas. Jā, viņi savu valodas identitāti, viņi bija ļoti nopietni uzturējuši un saglabājuši. Un viņi mācījās lietuviski pie tam, ka viņi bija kursa komsorgs.
Jā, un es zinu, ka viņas tuvākā draudzene, kura pēc tam aizstāvēja disertāciju un palika strādāt Viļņas universitāte par vācu filoloģijas lektori, viņa rakstīja sev lietuviešu valodā tas lekcijas, mācījies no galvas un gāja pēc tam pie studentiem. Mm. Jā, pagaidām tas nepalika jau brīva valoda. Bet kāda brīdī jūsu dzīve atnāca mūzikā? Jā, tas bija vēl Šauļos, un manai mammai bija draudzene pianiste, kura savu laiku bija absolvējusi Maskavas konservatoriju, viņa strādāja Šauļos, starp citu, viņa ir izglābts bērns no geto, un viņu izglabā poļu auklīte viņas, un tā auklītei tagad ir arī koks Izraela, un arī ir viņas vārda nosaukto iela ar citu. Un tā mammas draudzene ļoti ātri pamanīja, ka man ir tādas, nu, īpašas dotības, gan artistiskas, gan muzikālas. Un viņa vecākiem pateica, ka man ir jāmāc mūziku. Un tad tēvs sāka meklēt klavieres, nu kur Šauļos klavieres, protams, ka nekas tur nebija, bet uz Šauļiem atbrauca divi pianīno, nu kā teikt, uz bāzi. Un viņš aizbrauca uz to bāzi, jo mēs atceramies, ka bija bāzes, ja, kur bija visi priekšmeti un pārtika un visi deficīti. Un viņa aizbrauca kopā ar to mammas draudzinu, un viņa no diviem instrumentiem izvēlējas to, kāds viņai lika labāks. Un tad viņu atveda uz mājām, un es to ļoti labi atceros. Man bija 4 gadi, un viņš bija tāda koka kaste. Un tad sāka laust to kasti, atvera, pa daļam tas lauskas un tie dēļi bija kaut kur novākti, un tad stāvēja tas smukais brūnais instruments, un tēvs paceļa vāku, apsēžas pie klavierēm un sāka spēlēt, jo viņš nemācījies mūziku, bet viņš bija ļoti apdavināts un pats. Mm-hmm. Pēc dzirdes viņš varēja kaut ko sev piespēlēt, un viņš sāka dziedāt dziesmu, kuru es arī zināju, un es sāku ar viņu dziedāt kopā, un viņš man spēlēja vēl pavadījumu, un es biju pārsteigta, ka tas skan vēl kaut kā atsevišķi, un pēc tam viņš man ar manu pirkstiņu jau sāka to meldiņu spēlēt kopā, un es biju pārsteigta, ka ir baltie taustiņi un melni, un mammai manai ir tādi pieraksti, nu kā bērni jau, ko viņi tur stāstā, interesantas visādas teicieni visādi, un viņi ir tāds teiciens pierakstīts burtnīca par mani mazo, kur es teicu, cik interesanti, tajos melnējos arī kaut kas ir. Nu, tā viss sākas, un tad sākas mācības, kuras bija, nu, gandrīz kā spēles, nekas tur nebija tik sarežģīts paša sākuma, bet uz muzikas skolu es sāku nākt jau, sāku iet jau Rīgā, uz Mediņiem, un tad jau sākas tā nopietna dzīve. Bet kad jūs sākat lektora darbu, tā ir arī interesanti. Nu jā, tā es biju vēl muzikas vidusskolas audzeknē, man bija 14 gadi. Nu, es vienmēr biju ļoti runīga, ir visādas skolas bildes, es visur smējos un visur es runāju, un visur man rokas ir, būt kā lektoram uz priekšu. Tas ir, nu, man paši, es pati esmu pārsteigta, kad es to redzu. Man patika arī stāstīt par mūziku, un mamma kaut kā viņa ienāca prāta, varbūt viņa arī bija apspriedušie to ar tēvu. Ka jādot man iespēju kaut kāda veida attīstīt arī to savu dotību un arī varbūt sevi pārbaudīt, vai tas ir iespējams vai ne. Un es, ko es spēlēju, par to es stāstīju. Un tad mammas skola pie skolniekiem, kuri bija mani, nu, absolūti viena vecuma ar mani,
Es sāku stāstīt par mūziku, un tad man bija 14 gadi, tāpēc tam ir diezgan gara vēsture aizmugurē. Un tagad ir Hermana Brauna fonds, varbūt nu, dažādus vārdus par Hermanisu Braunu, kāpēc? Kāpēc šo vārdu? Kāpēc šo vārdu? Jā. Jā, nu, tam arī bija savs stāsts, jo man nebija domas, varbūt bija domas taisīt kaut kādu savu privāto uzņēmumu, bet ja būtu saglabājusies filharmonija, es domāju, ka es neko tā arī nedarītu. Es domāju, ka es nāktu pie viņiem ar programmam, ar idejām, ar piedāvājumiem un varbūt ar to pat pietiktu. Kas to zina. Bet sanāca tā, ka bija jābūt vienam koncertam, un viņi pateica, ka naudas nav. Un uz manu izmisīgu jautājumu, tad ko man darīt, cilvēks atbildēja, es domāju, ka tev jātais savā aģentūra, vienalga būs tas jādara. Bet tie bija viņa vārdi, un es joprojām, jau pagājuši ir 23 gadi, es joprojām nevaru saprast un uzminēt, vai viņš par mani smējās, vai, vai tā bija tiešām labs padoms bija, tā, ko viņš man vienkārši iedeva tā, teiksim, pāru plecam. Un es burtiski divu nedēļu laika atveru aģentūru, jo es ļoti negribēju pazaudēt to koncertu, jo tas bija veltījums Šaļapina jubilēji, un tam koncertam bija jānatiek Wagner zālē kopā ar izcilu krievu basu Anatoliju Safiulinu, ar kuru man pirms tam jau bija sadarbība, bet Filharmonijas festivāli ietvaros septembra, kam ir mūzikas dienas. Bet sanāca tā, ka mūsu ot, tas koncerts veltījums Šaļapinam kopā ar Anatoliju Safiulinu palika par pirmo aģentūras Hermaņa Brauna fonds koncertu. Kāpēc Hermanis Brauns? Tāpēc, ka tieši tajā laika, kad mēs strādājam pie burvi flautas, es sadraudzējos ar viņa atraitnī, ar Ludmilu Braunu Rjabavu, un viņa kaut kā ļoti bija pie manas pieķerusies, un sadraudzējos arī ar manu ģimeni, un mēs ciemojamies viens pie otrā, braucam uz vasarnīcu, nu, bija tiešām ļoti tuvas attiecības, un viņa man ļoti daudz stāstīja par Braunu, kuru es nemaz nebiju nepazinusi, neredzējusi, jo kad viņš bija miris, es biju meitene pavisam maza. Un es spēlēju arī viņa klavierēs, un viņa sāka man davināt viņa notis, un es biju pārsteigta tajā laikā, cik īsa ir cilvēku atmiņa. Jo viņš, tajā laika viņš bija miris, man liekas, nu, pirms gadiem 10, kad mēs bijām ar Ludmilu sapazinušas, un jau Maskas viņu atcerēs, 10 gadi tikai pagāja, ja? Mūziķi atcerās, publika nē. Nemaz nerunājot par to, ka tas bija tieši tas laiks, kad publikas sastāvs ļoti stipri bija mainījies. Un tāpēc arī tie, kas varbūt viņu atcerējas un mīlē, viņi vienkārši vairs Latvijā neegzistē, jo tie bija, tā bija ļoti liela ebreju kopiena, kurā 80. Gados bija aizbraukusi uz ārzemēm, kad atvera kaut kādas iespējas to darīt, nu, 70. Gadu beigas un 80. Gados. Un publikas sastāvs bija ļoti pamainījies, un tie citi cilvēki, kuri bija atnākuši, ja viņi nebija melomāni vai mūziķi, viņi to vārdu Hermans Brauns neatcerēs, tāpēc joprojām, un tas sākas ar manu pirmo soli, man katrs otrs cilvēks prasa, kas ir Hermans Brauns. Bet viņš bija burvīgs mūziķis, un viņš bija dzimis Rīgā, viņas mamma bija pianisti, kura vadīja privāto skolu. Viņš mācījies ārzemēs, viņš pirms otra pasaules kara pavadīja dažus gadus Francijā un mācījies pie slavena pianista Robera Kazadizjusa un bija viens no viņa miļākiem skolniekiem.
Pēc tam viņš atgriežas uz padomju Latviju, un kara laika viņš ar padomju grupam, viņš kā mūziķis piedalījies tās brigādes, koncertbrigādes fronte. Un starp citu ar Elfrīdu Pakuli un ar Badaškovu, un ir par to ir starp citu stāsti, un tas ir saglabājies arī Latvijas rādio, tie stāsti par tiem burvīgiem laikiem, kad viņiem bija 4-5 koncerti dienā, no vienas, kā teikt, no viena punkta uz citu viņi bija braukuši un deva zaldātiem un karavīriem iespēju ne tikai klausties skaistu klasisko vai ne īpaši klasisko mūziku, bet galvenais, ka stiprināja viņu garu. Jā, kas ir vissvarīgākais, ko var izdarīt mūzika. Un pēc kara viņš palika Latvijā, un viņš strādāja filharmonija, rādio un pēc tam arī opera. Un viņš bija izcils pianists, solists, bet kā koncertmeistars, kā pianists, kur strādāja ansambli ar dziedātājiem, un ne tikai ar dziedātājiem, arī ar instrumentalistiem, viņš bija neparspējams. Viņam bija tāda attieksme pret kamermūziku, ko mēs varam tikai mēģināt sasniegt, kā nesasniedzamo ideālu. Es dzirdēju viņa dažus ierakstus, nu tas ir vienkārši, tas ir ugunīgi, un tas ir tik smalki, un tas ir tik daudzveidīgi. Nu, tas ir ārkārtīgi skaisti un interesanti, un visas tas programmas, ko viņš piedāvāja klausītājiem, kā kamermūzikas pianists, tas bija izcili un ļoti interesanti, un man ir saglabājušas viņa notis, kur, teiksim, tur, kur ir saturs, tur pie katra otras romāns rakstīts, ar ko viņš bija dziedāts, vai kādam no komponistiem ir romance uz to pašu tekstu, vai kādai balsi. Nu, viņš strādāja vienkārši ļoti nopietni ar to visu saturu muzikālo, ko viņš bija, un ko viņš bija piedāvājis klausītājiem. Un viņš strādāja ar visiem labākiem mūsu dziedātājiem un ar instrumentalistiem. Piemēram, ir ieraksts ar Gidonu Kremeru, kuram tajā laika bija tikai 18 gadi. Un Germans viņam piedāvāja ierakstīt kaut ko rādio, jo viņš strādāja rādio fonda kā pianists, kurš raksta iemužinājot visu, un es kādreiz biju Gidonam uztaisījusi to ierakstu un uzdevinājusi, un no sākuma viņš nesaprata, viņš man pateica tā pieklājīgi paldies, un pēc divam nedēļām viņš man piezvanīja, viņš teica, Inna, es taču nesapratu, kas tas bija, tas taču ir fantastiski, tā ir tāda atmiņa, tāda piemiņa, paldies milzīgs. Un kas vēl ļoti svarīgi, ka Germans strādēja muzikas akadēmijā par pasniedzēju, un tieši kamermūzikas klasē, un viņš izaudzināja vairāk pa 200 pianistiem koncertmeistariem, 200. Jūs varat iedomāties to skaitu. Visi tie, kas pirms 10 gadiem, pirms 20, pirms 30 bija strādāja par koncertmeistariem Latvijā, 80% ir viņa bijuši audzikni. Un tagad arī tie, kas ārzemēs dzīvo, piemēram, Airisa Pūriņa, kura strādā Kanādē, kura tagad ir nu, jau tādos pieklājīgos gados, viņa bija atbraukusi pirms gada, viņa mācies pie viņas, viņa joprojām spēlē Raisa Nahmanoviča, arī Kanāde dzīvo, kura strādā ļoti interesanta tāda operas kompānija, viņa arī ir brauna studenti, un daudzi, daudzi, un visi, kas viņu atceras, viņu atceras kā ļoti sirsnīgo cilvēku, kurš ārkārtīgi daudz palīdzēja arī neformāli saviem studentiem, rūpējies par viņiem, jo bija daudzi arī no citam pilsētam, un viņš deva viņiem gan patvērumu, gan ēdamo, gan naudu. Nu, mēs jau nerunāsim par to, ka Raimond Pauls bija viņa students, un tas ir, jā, un tas ir, kā teikts, atklāts fakts, par ko pats Pauls stāsta, ka tikai pateicoties Germanam, Pauls ir tur, kur viņš ir. Jo studijas gados viņš nu, ļoti daudz aizravas ar
krodziņiem, ar spēlēšanu tur un ne tikai spēlēšanu. Un viņu gribēja izdīt no konservatorijas un viņu Germans viņu aizstāvēja un Germans viņu meklēja arī pa tiem krodziņiem. Un lika viņam spēlēt un strādāt, jo viņš bija sapratis, ka tas ir ļoti liels talants. Un to mēs saprotam arī šodien. Un Germans, protams, nevarēja paredzēt, ka Pauls paliks par starptautiski atzīto vieglas mūzikas komponistu, kura skaņdarbi nav ne mazāk mazāk interesanti vai sliktāki par Mišeļu Legrānu vai par Morikone. Jā, tā ir ārkārtīgi augsta līmeņa mūzika. Bet viņš arī burvīgs pianists. Un viņa pieskarina pie klavieri. Tu nevari neatpazīst. Jo viņam ir savs tušē, savs pieskariens, savs stils. Un viņš joprojām burvīgi spēlē klavieres. Ot, viņš arī bija Germana māceklis. Bet interesanti ir tas, mēs te runājam par mazāk tautībām. Tas nozīmē, ka mūsu sarunai ir vienalga ir tāds, drusku tāds nacionālais pieskariens vai kolorīts. Un es gribu pateikt, ka Germanam bija brālis Joachims, violnieks ļoti labs, kurš aizbrauca 70. Gados, viņš emigrēja, viņš aizbrauca uz Izraēlu. Tā ir pašā laikā, Germanam sākas problēmas. Un kas mums šodien pēctečiem ir visāpīgākais, ka izdzēna viņa ierakstus radio. Jo viņam bija tūkstošiem tie ieraksti, a palika 10 vai 12, un kad viņam bija liela jubilēja, no sākuma 95 svinē, pēc tam būt pirms diviem gadiem 100, bija ļoti grūti atrast viņa ierakstus, jo viņi ir ļoti maz. Un mēs tikai pa gabaliņiem, pa drupatiņiem varam salikt to muzikālo portretu, kāds viņš bija mūziķis. Bet jūs runājat par to, ka ir koncertmeistere un kāda atšķirība ir no pianiste. Jūs, kā solistam. Redzat, ka es zinu, ka jūs arī kā. Jā, es arī atsakos. Man teica, tad būs koncerts un tu tur lūdzu tur 15-20 minūtes paspēlēju solo. Es teicu, nē, kā? Tu taču esi pianiste. Mēs tieši jūs gribam dzirdēt, kā solo pianiste. Es nespēlu solo. Ļoti sen, es varu kaut kāda maza koncertiņa vai lekcija kaut ko nospēlēt, bet tā nav mana profesija, jo es uzskatu, un ne tikai es, tā arī ir, un to ļoti labi zināja arī Hermanis Brauns, ka koncertmeistars ir atsevišķa profesija, un solo pianists ir cita profesija. Ir tie mūziķi, kuri var tas lietas apvienot. Hermanim tas bija pa spēku. Viņš spēlēja ļoti daudz solo, man pat ir fotogrāfija, kur viņš ar Hačiturjānu, kurš tieši viņam piedāvāja spēlēt pirmā skaņojumu viņa klavier koncertam. Un man ir arī bildes, kur Hermanis Brauns stāv kolonu zālē Maskavā un arī Peterburgas filharmonija pēc saviem solo koncertiem. Viņš bija ļoti labs pianists, bet kā koncertmeistars viņš bija izcils un neatkartojams. Es neteikšu, ka es esmu izcila un neatkartojama, bet tā ir mana profesija. Tieši kā es sevi uzskatu, kā kamermūziķi un vispār, pirmais ir dziedātāji, kad tu esi ar dziedātājiem, tad tu skaities koncertmeistars. Bet Hermana Brauna fonds uzaicina vēl arī uzaicina Vestras Šimkusa, Elinu Būkšu, vēl ļoti daudz jaunus mākslinieks. Tā ir mana aizraušanas un aizrautība meklēt jaunus māksliniekus un viņiem
palīdzēt, viņus atbalstīt, palīdzēt viņiem attīstīties. Un pirma mūsu bezdelīga bija tiešām Vestars Šimkus, tas bija ļoti sen. Toreiz man pat nebija vēl tādas speciālas programmas, kura domāta jauniem māksliniekiem. Tas vienkārši bija... Nu, no sirds es savadāk nevarēju. Tas pats pēc tam bija ar Elīnu Bukšu. Bet man jau 8 gadus eksistē jaunu mākslinieku festivāls Avanti, tieši jauniešu mūzikas festivāls, kur mēs meklējam visu Latviju un arī citas valstis jaunus mūziķus, dodam viņiem iespēju koncertēt, kas ir... Viņiem ļoti svarīgs priekšnoteikums viņu attīstībai. Un tad tas skaits tagad jau ir simtiem. Nu, man ļoti liels prieks, ka es tajā skaita varu nosaukt nu, pa visiem šiem gadiem. Ne tikai Vestardu Šimkusu un Elīnu Bukšu, bet arī Arturu Cingujevu, kurš tagad ir ļoti labas mūzikas skolas direktors un arī pianists, un viņam arī ir sava aģentūra. Un Daņilu Bulaivu, ar kuru es strādāju kopš viņa 6 gadiem. Jā, Daumant Liepiņš, burvīgs pianists, kurš pagājušajā gadā vinnēja 2 ļoti nopietnus starptautiskus konkursos, un viena no tiem dabūja visas 19 speciālas balvas, kuras vispār eksistēja. Georgijs Asokins, kuram es savu laiku devu Karl Blanš, kad vēl neviens viņu nepazina, es viņam piedāvāju spēlēt solo koncertu, un viņš tur tieši apspēlēja to Šopēna programmu, kuru pēc tam bija piedāvājis arī Šopēna konkursā un kļuva tur par diplomantu. Un Aigars Raumanis, burvīgs saksofonists un daudzi pianisti, violnieki un tautas instrumentu spēlētāji. Tas tiešām vesela virkne māksliniekus, kurie tagad sastāda mūsu lepnumu nacionālu un arī noteiks 21. Gadsimta mūzikas, kā teiks, attīstību turpmāk. Jā, bet tagad ko notiek ar Hermanu fonda? Ai, nu jā, tagad mums ir, protams, ka neīpaši jautri laiki, jo koncertu nav un bez koncertiem ir ļoti skumji. Un aizvietot dzīvus koncertus ar koncertiem online man negribas, bet gribu paziņot mūsu klausītājiem, ka neskatoties uz to, ka mēs koncertus online nerikojam, vienu projektu mēs tomēr mūsu klausītājiem pirms jaunajā gadā piedāvāsim, un tas ir mūsu ilgadējs projekts, jau var teikt leģendārais, Rotaliet simfonija, kurā katru gadu jau gadus 15 bija notikusi Rīga un arī citas pilsētās, un, kur cilvēki nāka uz koncertu ar ielūgumiem, bet nesa rotalietas. Un šogad mēs to piedāvāsim 20. Datumos aptuveni, ot, burtiski rīt būs skaidrs jau, kura datuma tas notiks. Un būs koncerts, kurš notiks tieši tajā brīdī, un tas translēsies vienlaicīgi gan caur Facebooku, gan caur YouTube. Un tur piedalīsies daudzie mūsu jaunie mākslinieki, un varēs arī... Varbūt ne ar rotaļlietām, jo mums grūti viņus, kur mums viņus sabākt, bet varbūt ar nelielu naudu lūksim atbalstīt šo projektu un arī atbalstīt tos, kuriem ir nepieciešama palīdzība ne tikai Ziemassvētkos, bet, protams, ka visu apaļu gadu. Un starp tiem ir arī bareni, ir arī internāta skolnieki un ir arī jauni mūziķi, kuriem arī nepieciešams atbalsts. Tas būs vienīgais koncerts, kuru pagaidām mēs online piedāvāsim. Bet mēs piedāvājam online lekcijas, kuras es pati taisu un pati stāstu par mūziku. Pagaidām tas notiek krievu valodā, tāpat, ka bija Nacionālajā bibliotekā. Un man ir ļoti liels prieks, ka uz tiem koncertiem bija nākuši ne tikai cilvēki, kuriem krievu valoda ir dzimta valoda, bet arī tie, kuriem ikdiena viņi runa latviski, bet viņi vienalga nāk uz
tiem maniem pasākumiem divu iemeslu dēļ. Pirmais viņi, trīs. Pirmais viņi teica, ka viņam ļoti patīk, kad es tā, kā es stāstu. Otrs, ka viņi teica, ka tas ir ļoti augsts, nu, muzikālais līmenis. Un trešais, ka viņiem patīk klausīties tik labu krievu valodu. Vot tā. Pie tam, ka bija tie, kuri uzdeva jautājumu arī rakstiski, vai ir paredzēts tas bibliotēkā notikušais cikls arī balss valodā. Uz ko es biju atbildējusi, ka noteikti tas ir mūsu nākamais solis, bet pagaidām tikai krievu valoda. Tas pats arī ar lekcijām. Pagaidām tas notiek tikai krievu valoda, bet varbūt pēc gada. Mēs to darīsim arī latviski. Un tie, kas interesējas par mūziku un kas grib ar mani komunicēt kaut caur ekrānu, laipni lūdzam uz mūsu mājaslapu, kur ir tāda sadaļa, ne sadaļa, tas kā koncerts, un tas, man liekas, 31. decembrī tagad ir atzīmēts, tur ir rakstīts Filharmonija tīmeklī. Tas ir mūsu YouTube kanāls, bet spiežot uz to nosaukumu, jūs tiksiet uz sarakstu visam tam lekcijam, jūs varat sastādīt savu abonementu vai izvēlēties kādu vienu vai samaksāt uzreizi par visam, un tagad tur ir sarakstā 19, kaut tagad man jau skaidrs, ka viņas būs 20, un tas maksā 75 eiro par 20 lekcijām, un tas lekcijas ir mēs sūtam oriģinālu kodu, ar kuru jūs uzreiz tiekat uz YouTube kanālu. Kas nozīmē, ka ja jums mājas ir internets, tad tā lekcija ar jums būs uz mūžam. Jo tas nav vienreizējs pasākums, viņa tur paliek un jūs vienmēr varat piekļūt pie viņas, īpaši tāpēc, ka ir lekcijas, kur ir ļoti daudz informācijas. Piemēram, man tagad cilvēki uzrakstīja vot, par Hendelī, kura mums ļoti gara sanāca lekcija, gandrīz stunda 20, un tur arī ar mūziku. Bet viņi pateica, ka klausīsimies otru un trešu reizi, jo no pirmas reizes visu aptvert nav iespējams. Bet man liekas, ka tas ir arī ļoti labs ceļš, jo tas neaizvieto koncertu, bet tas papildina mūsu iespējas un mūsu zināšanas par mūziku, par mūzikas stiliem, par laikmetu un par komponistu kā personību. Bet vēl ko mēs attīstīsim mūsu YouTube kanāla, tas ir intervijas ar māksliniekiem. Un tam arī ir savs nosaukums. Krievu valoda latviski drusku atšķirās, jo tur ir vārdu spēle, bet latviski ir zvaigžņu tīkls. Un pirmā intervija notika ar Elīnu Bukšu, un mēs uztaisījām divas intervijas, vienu krievu valoda, citu latviski. Un pēc divam nedēļam tas būs ēterā. Ļoti interesanti, bet diemžēl mūsu laiks beigusies programma Mazākuma tautības. Ina Davidova, pianīste, koncertmeistere, Hermana Brauna fonda vadītāja, projektu finansējuma mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzeklīm, un par šo projektu Mazākuma tautības saturu atbild SIA RNR LTD. Liels paldies jums! Paldies un uz tikšanos klātienē un neklātienē! Katru ceturtdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Mazākuma tautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākuma tautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākuma tautības saturu atbild SIA RNR LTD.